tehnoloģijām viņi nedraudzējas. Bet stāsts šoreiz ne par skolu, bet gan par savu veidu veselības aprūpes sociālo tīklu e-veselība, kas iecerēts tikpat ērts gan ārstiem, gan pacientiem. Proti arī tajā katram pacientam būtu savs profils, kurā krātos informācija par visiem ārsta apmeklējumiem, izrakstītām zālēm, slimībām un diagnozēm, un staigājot no ārsta pie ārsta, nevajadzētu stiept līdzi nekādus papīru kalnus. Un nevajadzētu arī pacientiem galvā atcerēties sarežģītos zaļu nosaukums vai to, kad un pret ko viņš bijis vakcināts, jo elektroniskajā sistēmā viss būtu uzreiz redzams. Bet kopš pirmās ieceres to visu realizēt no jau pagājuši vairāk nekā 10 gadi, un tikai šobrīd pirmie e-veselības pakalpojumi, elektroniskās zāļu receptes un slimības lapas sāk ieraudzīt dienas gaismu. Toties ieguldīt šajā projektā jau vairāk nekā 11 miljonu eiro. Kurš vainīgs, ka tā noticis? Ka iztērēt tik lielu līdzekļu, bet atbilstoša rezultāta nav. Šobrīd aktuālākie pārmetumi tiek veltīti ģimenes ārstiem, ka lūk viņi ir tie, kas visam šim pretojas, ka viņi negrib mainīt savus ieradumus un tāpēc pacienti cieš. Bet kā ir patiesībā? Labvakar, skatītāji, labvakar aizliegtajā paņēmienā un šovakar runāsim par kādu milzīgu projektu, proti par e-veselību, kas pacientiem sola daudz labumu, bet kā neizdodas to ieviest. Jautāsim, kāda ir ministru atbildība un skaidrosim, vai vainīgi ir ģimenes ārsti. Skatāmies operācija Klibā e-veselība. Operācija Klibā e-veselība. Operācijas galvenais uzdevums – iedziļināties un noskaidrot, kāpēc gadiem ievilcies valsts īstenotais e-veselības projekts un kurš par to ir gatavs uzņemties atbildību. Kā savu darbu vērtē veselības ministri, kuri bijuši amatā, vai jūtas vainīgi? Jā, daļai, protams, katrs roku tur ir pielicis, ja tas skatās, cik kopumā cilvēki šajā posmā ir darbojušies, nu tie ir vairāki simti. Vērtēsim arī to, kādā stadijā e-veselības projekts ir šobrīd, kādas jaunas priekšrocības, tad tas dos drīzumā un vai dos vispār. Apjautāsim arī ģimenes ārstus, vai tiešām un kāpēc viņa liek šķēršļus projekta ieviešanā un cik daudz vispār viņi saprot, kas no viņiem tiek prasīts. Nē, es neesmu gājis kursos, un pie manis arī neviens nav bijis un neko nav stāstījis. Visbeidzot parādīsim, kādas nelikumīgas ārstu rīcības varētu novērst e-veselību un konkrēti jau elektroniskās receptes. Un īpašā eksperimentā dosimies pie kāda bērnu ķirurga, kurš izrādās līdzās savam pamata darbam par atsevišķu samaksu izrakst arī psihotropo vielu receptes. Kas tur bija vajadzīgs? Operācijas ilgums 2 nedēļas. Arī šai operācijai līdz sekos 3 man viesu studijā – Egita Pola, Veselības ministrijas valsts sekretāra vietniece un strateģiskās plānošanas un resursu vadības jautājumos. Labvakar. Elita Krūmiņa, valsts kontroliere un Alds Greitāns, finanšu tehnoloģiju uzņēmuma Fitek vadītājs Latvijā. Labvakar visi un skatāmies operāciju. Operācija Klibā e-veselība. Un sākam ar to, ka parādīsim vairākus datumus, lai ilustrētu, kādā tempā Latvijā notiek jauna projekta ieviešana, kam šoreiz būtu jākalpo pacientu interesēm. 2003. Gada aprīlis. Tika izveidota īpaša informācijas tehnoloģiju padome, kuras viens no uzdevumiem – koordinēt tehnoloģiju projektus veselības nozarē. Tā paša gada rudenī parādās jēdziens e-veselība. Tika izveidota darba grupa un e-veselības pamatnostādņu izstrādāšanā iesaistās Veselības ministrija. Atgādinām, tas ir 2003. Gads. 2006. Gada augusts, ir pagājuši 3 gadi, tiek izveidota darba grupa pamatnostādņu e-veselība Latvijā īstenošanas plāna izstrādē. Paiet vēl 3 gadi. 2009. Gada janvāris. Veselības ministrija ziņoja, ka ir izstrādāta e-veselības pārvaldības struktūra un vadlīnijas, uz kuru pamata beidzot varēs izstrādāt pakalpojumus. Tātad tūlīt sāksies. Bet paiet vēl 2 gadi. 2011. Gada februāris. Beidzot tiek noslēgts līgums ar programmētājiem ar firmu Datorzinību centrs par elektroniskās veselības kartes informācijas sistēmas izstrādāšanu. Un tūlīt gan viss būs. Un Veselības ministrijas iestādes Veselības ekonomikas centra direktori Daiga Behmani īpašā video rullītī teica sabiedrībai izziņot priecīgos jaunumus. Veselības ekonomikas centrs šobrīd ir uzsācis 3 Eiropas reģionālās attīstības fonda līdzfinansētus e-veselības projektus, kuri ietvaros līdz 2013. Gadam iedzīvotājiem tiks nodrošināts elektroniskās veselības kartes, jeb tā saucamā medicīnas datu bāze,
elektroniskā recepte, kā arī elektronisko nosūtījumu un pierakstu sistēma veselības aprūpes iestādēs. Tātad līdz 2013. Gadam būs gan e-recepte, gan e-kartiņa, gan elektroniski varēs pierakstīties pie speciālista. Pie e-recepšu sadaļas tiek piesaistīti citi programmētāji. Vēl citi programmē elektronisko pierakstu sistēmu un vēl citi izstrādā integrācijas platformu. Projektu kopējā uzraudzība tiek uzticēta Nacionālajam veselības centram. 2013. Gadā nauda tiek tērēta arī īpašam e-veselības apmācību kursam iedzīvotājiem. Taču 2013. Gads atnāk ar citiem jaunumiem. Nacionālā veselības dienesta konsultanti sāk testēt, kas tad īsti ir saprogrammēts un secina, ka kļūdu ir ļoti daudz. Taču no 2014. Gada 1. Aprīļa gan viss būšot pieejams. Taču arī 2014. Gads neizrādās tas īstais. Gada nogalē par Eiropas naudu gan notiek jau kursi ārstiem un farmaceitiem, kā e-veselība strādās, taču tā izrādās ir teorija uz ekrāna pie datora nevienu nelaižu. 2015. Gads gan būšot tas īstais. Galgalā ziņo Nacionālais veselības dienests un pat piedraud, ka no 2016. Gada 1. Janvāra e-receptes visām ārstniecības iestādēm un aptiekām būs obligātas. Un situācija tagad ir 2016. Gada novembris. E-veselības sistēma ir palaista, bet no plašās sākumā solītā pakalpojuma klāsta pieejami ir tikai divi – e-recepte un slimības lapa. Turklāt viss tikai testa režīmā, kas nozīmē, ka pilota projekta ietvaros to lieto tikai nedaudz ģimenes ārsti. Turklāt arī ne visas aptiekas šobrīd ir pieslēgtas sistēmai. Kā obligāts datums, kad visiem būs jāstrādā jaunajā sistēmā, šobrīd noteikts ir 1. Decembris, lai gan jau ir plāns to atlikt līdz 2017. Gada 1. Jūlijam. Tātad sākums 2003. Gada aprīlī, bet pirmais finišs paredzams tikai 2017. Gada jūlijā, ja nekas vairs nemainīsies. Kopā gandrīz 14 gadi. Cilvēku augšanas kategorijās tas nozīmē, ka bērns ir piedzimis un tagad jau iet 8. Klasē. Bet tehnoloģija izteiksmē jāatzīmē, ka aptuveni šādā pašā laika nogrieznī pasaulē ir izveidota sociālā vietne Facebook ar vairāk nekā 1 miljardu lietotājiem. Un vēl jāatzīmē, ka līdz ar Latviju savu e-veselības sistēmu sāk ieviest arī Igaunija, un piemēram uz elektroniskām receptēm pārgāja jau 2010. Gadā. Bet kāpēc latvieši ir tādi muļļas? Un atbildību prasām pašiem veselības ministriem, kuru e-veselības plānošanas un ieviešanas laikā bija veseli 9. Un jautājumu, kāpēc viss tā ievilkās un vai konkrētais ministrs jūtas atbildīgs, ka kaut ko nav izdarījis. Ingrīda Circene, veselības ministra divus termiņus no 2003. Gada aprīļa līdz 2004. Gada martam un no 2011. Gada oktobra līdz 2014. Gada jūlijam. Manā skatījumā ļoti liela problēma bija tā, kā tika sagatavot specifikāciju iepirkumiem, ka iepirkums tika dalīts vairākās daļās, kur jau toreiz, tad, kad es vēl biju kā Saeimas deputāts Sociālo un darblietu komisijas veselības apakškomisijā, es brīdināju, ka tad, ja iepirkumā vinnēs vairāki šie izpildītāji, ka pastāvēs bažas par to, ka dati var nebūt savietojami. Nu, izskatās, ka tieši tā tas viss arī notika. Vai jūs jūtat arī savu daļu atbildības tajā, ka šis projekts novilcināts? Nu, manā tajā laikā, kad es biju veselības ministri, tieši tas tika izdarīts, kad tika salikti kopā iespējamie risinājumi no šo vairāko pasūtījumu izpildījumu. Un, principā, tad, kad nu, es no šī amata aizgāju, tad bija iespējams jau uzsākt to darbu, ko tagad taisās darīt ar decembri. Tātad viņa neko novilcinājusi nav tieši pretēji. Rinalds Muciņš, veselības ministrs laikā no 2004. Gada marta līdz decembrim, tūlīt pēc tam bijis ministrijas valsts sekretāra vietnieks līdz 2009. Gadam un arī ministrijas valsts sekretārs no 2010. Gada līdz 2014. Gadam. Galvenā problēma viņa prāt, ka sākotnēji bija domāts, ka e-veselība būs tikai kā jumts jau esošajām ģimenes ārstu speciālajām programām, taču tad izdomāts, ka tā būs centrālā programma. Otrs viņš atzīst, ka visiem bijušas vai zināšanas par šādu projektu vadību. Jā, daļai, protams, katastrofa tur ir pielicis, ja tur skatās, cik kopumā cilvēki šajā posmā ir darbojušies, nu, tie ir vairāki simti. Katram no tiem ir sava loma, sava atbildība, sava vērtība, ko viņi ir devuši vai ko viņi ir ņēmuši no šī projekta, protams. Un kāda ir tā jūsu atbildība? Man atbildība. Grūti vērtēt, es jau labāk par pašu jau jāvērtē visvairāk no malas.
jo es strādāju šo projektu, es faktu vadīju un koordinēju līdz 2009. Gadam, tad es atstāju valsts dienestu un daļēji es līdzdarbojos viņa ieviešanā pēc 2010. Gada līdz 2014. Gadam. Rinalds Muciņš jāatzīmē būdams gan valsts sekretāra vietnieks, gan arī vēlāk ministrijas valsts sekretārs, visilgstošāk bijis klāts šī projekta gaitai. Nu, nav izdevies, bet tas netraucē šobrīd viņam būt par valsts sekretāru vides un reģionālās attīstības ministrijā. Gundars Bērziņš bijis veselības ministrs no 2004. Līdz 2007. Gadam. Viņu, diemžēl, mums sazvanīt neizdodas. Vinets Veldre, ministrs nepilnu gadu no 2007. Gada janvāra līdz decembrim. Protams, jūs atbildīgi, jā, es varu pateikt arī kur, tas, kad to sāka ieviest veselību, vēl vairākiem aspektiem, tas, kad nenosprot konkrētu ieviešanu etapu, konkrētu datumu un laiku, un tāpēc tas izstiepās iespējams tik ļoti gari vairāk ministru darbības laikā un tā tālāk. Un tāpēc savu ministru esam plaitēt līdz domā, te visu labi neviesam, pats kā Ivars Eglītis, veselības ministrs no 2007. Gada decembra līdz 2009. Gada jūnijam. Vai jūs jūtat ar savu atbildību tajā, ka šis projekts ir tik ļoti ievilties? Un tur... Galvīgi nejūtu. Jūs domājat, kā bijušajai matarsamīgi? Jā. Kad es biju veselības ministrs, tad sākās krīze. Un, krīze, un tas bija nu, tā, teikt, visneveiksmīgākais brīdis, kad tur par ministrs. Man nekam citam vispār nebija. Ne laika, ne nodomu pieķerties, kā vienu veselības atbalstu budžetu samazināšanu pacientu iemaksāšanu, lai citas neizklausītos skatu. Ar veselību toreiz nodarbojās valsts sekretārs Muciņkungs. Es pat nejutu tā projekta klātbūt. Zināju, ka tāds ir, pirms manis krietni sensācies, un pēc manis vēl turpinās. Uh-huh. Gaužām neveiksmīgs. Baiba Rozentāle ministre no 2009. Gada jūnija līdz 2010. Gada martam, amatā nepilnu gadu. Tas laiks man bijis, tad, protams, novest to līdz kaunu jau nebija iespējams. Jo patiesībā var pateikt, ka uz to brīdi jau nekas nebija darīt. Bet es tikai varu pateikt, ka ja es būtu bijusi vismaz gadu, mēs būtu to, ko tagad taisās tātad darba nespējas labs un resursu ievies, mēs būtu vairāk iesarījuši, jo es sāktu no ģimenes ārstiem. Didzis Gavārs samatā bijis vēl īsāk termiņu no 2010. Gada maija līdz novembrim. Nu, es nejūtu atbildību, es jūtu nožēlu, jo tas ļoti vajadzīgi. Manā īsajā, mēs 5 mēnešos tā arī nebija nekāda sanāksmes par to tēmu, ja? Un ar to es tur neiesaistījos, nepaspēju vai nebija tāda situācija vai kaut kā tā, ja? Nu, lūk arī tāda situācija, ka aptuveni pusgadu ministrs par šo projektu neko nezina. Juris Bārzdiņš, veselības ministrs no 2010. Gada beigām līdz 2011. Gada oktobrim. Jā, droši vien, ka man pienākās daļa atbildības proporcionāli. Diemžēl no paša pirmsākuma tika šis projekts otrādi apgriezt, jau, ja, ka viņš ir tieši, ka jārada e-veselība, ja, bet e-veselība šajā gadījumā kaut kāds tehnoloģiski risinājumi būtu tikai līdzeklis atniešos šos mērķus. Diemžēl no paša sākuma prioritāte bija nu, tehnoloģiskais risinājums, nevis šīs vajadzības rezultāts jāsasniedz pēc N gadiem. Kaut kas tālāk sēstā nākotnē, protams, ka visiem iesaistītajiem neredzot to tās ātrās uzvaras nesasniedzot, nebija īpaši fokus, teiksim, redzēt tā gala lietotāju vajadzības. Ja. Veiksmīgs tik liels projekts nevar būt, ka nebija Maitīgi jau ieprogrammēti kaut kādi mazi pakāpeniski sasniedzami rezultāti. Un visbeidzot Guntis Belēvičs, veselības ministrs no 2014. Gada novembra līdz 2016. Gada jūnijam. Vainīgs par neko nejūtas, tieši otrādi viņš esot izglābis projektu, lai iztērētos miljonus nevajadzētu atmaksāt atpakaļ Eiropas Savienībai. Atzīst gan, ka projekts nav veiksmīgs, bet tas viss pretestības dēļ. Neizdodas tur, kur ir pretestība. Un,
e-veselība viņi neizdodas ieviest, tāpēc, ka pretīm ir ārsta, ārsta sabiedriskās organizācijas, Latvijas ārstu biedrība, ģimenes ārstu asociācija, veidas kundas persona. Man bija iespēja runāt ar šo darbu izpildītājiem, ar Latelekom vadību, es vairāk kārtīgi tikos. Valsts nespēja pateikt, ko viņi grib.